Uz Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas sēdi ieradušies vairāki pašvaldību vadītāji, kur uzskat, ja nākamā gada budžets tiks pieņemts pašreizējā variantā, tad pašvaldības nevarēšot izpildīt visas savas funkcijas. Mēs jau šogad aizlāpjām budžetu ar īpašumu pārdošanu, un nākošajā gadā tas vienkārši nevar notikt, lai mēs izpildītu elementāras sociālās vajadzības. Cilvēkiem vitālās vajadzības, jo cik gadus jau nav bijis nekāda palīdzība ūdens apgādē, attīrīšanā un visā pārējā. Un piedodiet, šonedēļ Grobiņā uz ielas nosita cilvēku, un mēs nevarējam uzstādīt kameras, kuras mēs varētu savienot ar valsts policiju. Ko man vēl tālāk darīt? Mums Dobeles novadā tiek samazināts sabiedriskais transports. Vienlaiks tiek ielikt likumā tiesību pašvaldībai kompensēt pedagogiem transporta izdevumus, kas šinī gadījumā, Dobeles novada gadījumā, pārvērš jau pa pienākumu, jo kā tam mēs nodrošināsim pedagogus, mums ir jāapmaksā, protams, šie transporta izdevumi. ZZS svērsīsies Finanšu ministrija ar prasību neaiztikt budžetā to finansējumu, kas pēc likuma pienāks pašvaldībām, piemēram, pašvaldību budžetos ieskaitāmo iedzīvotā ienākumu nodokļa daļu. Vai nepanākot vienošanos par finansējumu pašvaldībām, ZZS varētu neatbalstīt budžetu, esot pāragri runāt. Budžets vēl nav pieņemts, budžeta apstiprina Saima. Skatīsimies, kā ministrija strādās un ko viņi jums atnesīs. Nākamā gada valsts budžeta projektu Saimā plānots iesniegt pēc divām nedēļām. Madara Līcija, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.